Ķīniešu autoražotāja ienākšana mūsu mazajā automašīnu tirgū notiek samērā gausi, kas ir labas ziņas tradicionālajiem tirgus dalībniekiem. Tomēr visiem zināmā Ora ir kļuvusi par vispārdātāko elektromobīli Latvijā. Un tagad Great Wall Motors, Oras ražotājs, ir gatavs iet tālāk un piedāvāt mums hibrīdu crossoveru VEI 05. Ir pienācis laiks izpētīt, kas tad tas ir par putnu un kā šis putns lido. Par trīs burtu salikumu GWM droši vien nav vairs jautājumu. Tas ir Great Wall Motors, lielākais neatkarīgais autoražotājs Ķīnā un lielākais sport utility klases automašīnu ražotājs Ķīnā vispār. Bet kas tad īsti ir ar to VEI? Nu, te viss nav tik vienkārši. VEI ir pirmā ķīniešu automarka, kas nosaukta Great Wall Motors dibinātāja un vadītāja Veja Džianžūna vārdā. Šī strīpa, kas drusku atgādina Lincoln automašīnas, patiesībā attēlo karoga kātu kādreizējās reģiona vai Hebei provinces vicekaraļa rezidences priekšā. Provinces lielākā pilsēta Baudiņa ir arī Great Wall Motors dibinātāja dzimtā pilsēta. Rietumnieku ērtībai gan vārds, gan pilsētas nosaukums logotipā ir mazliet pielāgoti labskanībai. Tas varētu šis mazliet smieklīgi, taču atceroties piedzīvojumu ar latviešu U21 izlases futbolistu uzvārdiem Īrijā, es teiktu, ka Džianžūna kungs ir bijis ārkārtīgi tāredzīgs. Ķīniešu autoražotāja ekspansija Eiropā pārsvarā notiek ar elektromobīļiem. Tāpēc ir diezgan neparasti, ka VEI ir izvēlējies sākt ar hibrīdu, tātad nepilnībā elektriska automašīna. Tomēr viņi ir nodrošinājušies ar jaudu. Spēka iekārtu veido 2 litru benzīna turbodzinējs un jaudīga elektrohibrīda sistēma ar visu riteņu piedziņu. Svarīgākie tehniskie parametri attēlot šeit – 476 zirgspēki, 5 sekundes līdz 100 un 146 km tikai ar elektrību. Tas ir klases rekords. Kā viņi to panāk? Elementāri ar ļoti lielu bateriju. Lai gan VEI 05 nemaz nav elektromobīlis, tā gaitas baterija ir gandrīz 40 kWh. Tas ir vairāk nekā bija pašam pirmajam elektriskajam Hyundai Ioniq. Bet kāds ir VEI 05 kā crossovers? Izteiksmīga priekšdaļa un garums starp Audi Q5 un Q8 nepaliks bez ievērības. Cita automobīls kopumā ļoti līdzinās tādām automašīnām kā, piemēram, Jaguar F-Pace, taču nekādā gadījumā nav Jaguar kopija. Sevišķi glīti izskatās VEI aizmugure, kuru vispamatīgāk varam nopētīt, sēžot pie sava autostūres. Un šajā gadījumā VEI, manuprāt, izskatās gan eleganti, burti ir labi pamanāmi, gaumīgi, izvietoti ar pareizajām atstarpēm, un tieši tāpat kā tagad ir modē Eiropā, te nav logotipu, tā tad ir tikai apakškompānijas nosaukums. Bet kas tad atrodams aiz lielajiem burtiem, tātad pašā bagāžniekā? Bagāžnieks ir gan ietilpīgs, aizmugurējā sēdekļa atzveltne laižās 3 atsevišķās daļās, tātad vidiņu var nolocīt atsevišķi, kas arī ir diezgan noderīgi. Nu, un, protams, tā kā šis mums ir hibrīds, tad zem bagāžnieka grīdas atrodas vieta tikai kompresoram un vēl kaut kādiem sīkumiem. VEI 05 salona arhitektūra ir pat vairāk nekā inovatīva. Sauksim to par drosmīgu. Slīpa viduskonsola, šeit mums ir klimata iekārta, kuras krāsu salikums balts ar tādu vieglu brūnu, atgādina pat nevis premium, bet eksotiskās sporta automašīnas, jo kaut kas ļoti līdzīgs ir redzams, piemēram, Aston Martin. Mērskalu panelis ir digitāls un pavisam rudimentārs, bet pa vidu, kā jau mūsdienās pieņemts, atrodas milzu ekrāns. Kā jau parasti šādās automašīnās visi dzīve arī VEI 05 griežas ap centrālo ekrānu, ko tik tur nevar atrast. Es parādīšu tikai vissvarīgākās sadaļas. Piemēram, automašīnas iestatījumi. Ziniet, cik te ir braukšanas režīmi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tas ir 8. 8 dažādi braukšanas režīmi. Sniegam, dubļiem, lādēšanai un tā tālāk. Stūres pastiprinātājiem vien ir 3 dažādas pakāpes, tāpat arī rekuperācijai un daudz kam citam. Šī ir svarīga sadaļa, jo te mēs varam gūt priekšstatu par to, cik daudz enerģijas vēl ir baterijā, un pats galvenais, kāds ir kopējais nobraukums, tātad kopā ar benzīnu un elektrību, jo priekšā to nerāda. Un ko tad VEI mums saka? 680 km, no tiem 138 km tikai ar elektrību.
Pieregulējot sēdpozīciju, konstatējam, ka stūres ratu tālāk uz sevi izvilkt nevar. Nāksies piebīdīties tuvāk. Josta arī pievelkās, tas ir svarīgi. Lielā crossovera raksturs parādās jau pirmajos metros. Sportists tas īsti nav. Ja man būtu vienā vārdā jāatbild uz jautājumu, kā tad brauc, vai 0,5, atbild būtu ļoti vienkārša – mīksti. Uzsvars ir uz komfortu un efektivitāti. Degvielu taupīt vai patiešām prot. Droši vien, ka jūs ļoti labi fonā dzirdat arī elektrosistēmas darbību. Tas ir tāpēc, ka enerģijas rekuperācijas līmenis mums ir iestatīts pats augstākais, bet tas nenozīmē, ka atlaižot gāzes pedāli vai 0,5 tā kā uzreiz bremzējās un atdurās ar degunu. Nē, te viss tā notiek diezgan saprātīgi. Ieslēdzot mazliet niķīgos virzienrādītājus, ekrānā parādās aklo zonu attēls. Neparastais rīks kreisajā priekšējā statnī uzrauga, lai vadītājs pārlieku nenovērstos no ceļa, bet dažkārt tā gadās gribot negribot. Tas, ko es gan pamanīju, ka klimata sistēmas ekrāna novietojums nav pats veiksmīgākais, tāpēc, ka ekrāns ir ļoti slīps, un lai gan tas ir matēts, tā tad it kā neatspīd, es tomēr neredzu visus simbolus, un ja es gribu zināt, kas tur ir, tad man tā rūpīgi jāieskatās. V05 aprīkojumā ir daudz, ko izpētīt un pieskaņot savai gaumei. Tostarp arī salona apgaismojums. Starp citu, šī ir relatīvi vienkāršākā no divām V05 komplektācijām. Un to var ļoti vienkārši pateikt pēc sēdekļa apšuma, tāpēc, ka pa vidu mums ir tāds sportiskais audums, un pārējais ir visticamāk ādas imitācija. Un nav arī panorāmas jumta. Ja to gribās, tad ir jāskatās uz to topu komplektāciju. Tā saucas Luxury un ir aplūkojama Greatwall Motors dīlera Adrem Auto autosalonā. Tā ir arī par 5000 dārgāka nekā mūsu izmēģinātais Premium. Vēl viens un, jādomā, ne pēdējais pārsteigums – atlokāms piekabes āķis. Izrādās, ka Vei ir gatavs arī mazliet pastrādāt. Kā tad būs ar to Greatwall Motors Veju? Neies jau viegli tam Vejam, jo automašīna tomēr ir nepazīstama un cilvēkiem ir ļoti daudz aizspriedumu un daļa no tiem droši vien ir pat pamatoti. Un nav te arī nekādas sensācijas, jo tomēr šoreiz ķīnieši ir gājuši tādu tradicionālo ceļu, tātad mēģinājuši automašīnu izgatavot saprotamu mērķa auditorijai. Vienīgais ceļš, kā ielausties tik ļoti konservatīvā tirgu, ir padarīt automašīnu interesantu. Un lūk, ar šo V05 pilnīgi noteikti nav problēma. Un vēl tā cena. Tie 65 000 tomēr ir pa vidu starp īstu prēmiju un tādu gandrīz prēmiju. Un tāpēc ir interesanti, ka cilvēki, kas nāk testēt šo automašīnu vispār apdomātās iegādi, to salīdzina gan ar stipri dārgākām automašīnām, gan arī ar stipri vienkāršākiem plug-in hibrīdiem. Ko tad viņi beigās izdomās? To jau rādīs laiks.